Labrīt, godājamie aitu draugi, aitu dakteri un citi ļaudis, kas ir ieinteresēti aitu turēšanā. Nu, pat mēs noskatījāmies skaistu video, tas gan bija no pavasara vairāk, kā aitas ar jēriņiem smuki ganās. Bet šodienas mūsu stāsts būs par to, kā pie šādas te idilliskas ainas pavasarī nokļūt. Kā veiksmīgi aitas aplecināt, lai iegūtu maksimāli daudz jēru un lai jūsu saimniecība būtu ienesīga, konkurētspējīga un tā tālāk. Kā parasti, bet, protams, kā daudzi es pieņemu, ka ir pirmo reizi mūsu webinārā, uzreiz aicinu jūs sadaļā pūls piereģistrēties, kas jūs tādi esat, lai mēs, vairāk vai mazāk zinām, kas jūs esat. Šodien mūsu webinārs tiek veidots kopā ar kompāniju Rumenco. Daudzi no jums noteikti kompāniju Rumenco labi pazīst, jo jau, nezinu, lai kādus gadus 5 vai 7 Dimela Veta Latvija šo kompāniju Latvijas tirgū pārstāv. Tā ir liela Anglijas kompānija, kas ražo galvenokārt laizāmās bļodas, gan aitām, gan lielopiem. Šodien, protams, mēs runāsim vairāk par aitām. Anglijā esot šodien ļoti augsts un vējains un liela vētra. Cerams, ka tā vētra neaizpūtīs signālu, bet ja nu kādi tehniski traucējumi rodās, tad droši ierakstiet čata lodziņā vai arī vienkārši mēģiniet pievienoties vēlreiz. Galvenā mūsu šīs dienas stāstītāja būs Alison Bonda. Viņa pirmā Rumenco strādā jau 15 gadus, un viņa sniedz atbalstu gan fermeriem, gan vairumtirgotājiem visā pasaulē. Viņai ir 2 maģistra grādi, dzīvnieku ēdināšanā un bioķīmijā 2 dažādās labās Angļu universitātēs, un doktora grāds pienagloju ēdināšanā. Tā kā ļoti zinoša speciāliste, kas mums šodien stāstīs. Vēl nedaudz par tehniskajām lietām. Prezentācija ilgs apmēram 1 stundu. Dalībniekiem būs punkti aitu pārraudzībā, par aitu gaļas un vilnas vērtēšanu un par aitu gaļas un vilnas pārraudzību. Lai šos punktus saņemtu, jums ir jāizpilda anketa, ko jūs saņemsiet apmēram 2:00 savos e-pastos, un noteikti norādiet tur prasīto informāciju, jo tad mēs to informāciju iesniegsim Lauksniecības datu centrā, un jūs šos punktus saņemsiet. Vēl papildus informācija par to, ka septembra 2. pusē mēs plānojam semināru par aptārpošanas lietām, par albendazolu, un tas varētu būt saistošs arī aitām. Tā, laikam šīs lietas visas esmu izstāstījusi, un tāpēc sāksim, lai mums veicās aitu ganāmpulkā. Alison, floor is yours, but before you start, I will say that we have 1/3 owners of sheep farms, 40% veterinarians, and rest is consultants and other interested persons. Super. Thank you very much. Good morning, everybody. Thank you for joining us this morning for our webinar on tapping. As I'm sure Vita's introduced me, my name's Alison Bond. I work for Rumenco in the UK. I'm their technical services manager. Jā, tātad Alison arī jūs laipni sveicina šorīt, un šodien mēs runāsim par aitu lecināšanu, un viņa ir tehniskā atbalsta cilvēks Rumenco firmā. Great. Can we have the presentation? Dana, mums vajag prezentāciju. Super. So hopefully everybody can hear me and see our screen. Cerams, ka visi redz prezentāciju un viss ir kārtībā. Un vēl es laikam aizmirsu pateikt, ka jautājumus uzdodam čata logā un atbildes būs semināra beigās. Jā.
Great. Right. This morning, I'd like to cover a number of topics related to what we deem to be a key period in the sheep calendar, the tupping time. So we'll start with a few facts and figures and our key tupping objectives, in particular focusing on body condition score. Tātad šodien mums ir daudz tēmu, par ko gribam izrunāt, par šo te pašu svarīgāko periodu, kas ir aitu kalendārā. Mēs sāksim ar dažiem faktiem un pamatlietām, kas nosaka lecināšanas veiksmi vai neveiksmi, un runāsim par ķermeņa kondīciju jo īpaši. Brief mention on where we are now, and then we'll look at preparing for tupping time through to early pregnancy. Our main focus will be preparing the ewe, but we'll not forget the boys, and we have got a little bit on the tup. And then finally, I'd like to talk you through a couple of products that are available that will help support through this key period. Nu, un jā, apskatīsimies par to brīdi, kas ir šobrīd. Principā tas ir brīdis no lecināšanas sākuma līdz agrīnai grūsnībai. Runāsim par to, kā labāk aitu sagatavot jaunajai grūsnībai, bet par puišiem arī neaizmirsīsim noteikti. Un parunāsim pašās beigās par dažiem produktiem, kurus izvēlēties, lai atbalstītu aitas veselību un tā tālāk. So profit is made on a sheep farm from the sale of lambs, and therefore ewe fertility is the main driver of that fertility, of that output, that profitability and lamb output. So the pre-tupping period, which we deem to be from around weaning right the way through to early pregnancy, is a key period in the sheep calendar. And good nutrition and management will have a large effect on the following season's lamb crop. Tas, ko aitu audzētājs iegūst, ir jēri, un jēri ir galvenais saitkopības, tā kā dzinējspēks. Bet, lai jērus varētu iegūt, ir svarīgi, lai aita būtu auglīga. Un šis te sagatavošanās periods uz lecināšanu vai pats sākot jau no atšķiršanas sākuma līdz agrīnai grūsnībai ir pats svarīgākais laiks aitu kalendārā. Un tieši šajā brīdī notiekošais ar ēdināšanu un turēšanu arī nosaka to, kā veiksies tālāk. In the UK, we aim to wean a ewe's weight in lambs. So in other words, we're looking for 2 35-kilo lambs from a 70-kilo ewe. So over the next 30 minutes or so, I'd like to look in more detail at this tupping period. I've divided the presentation loosely into two clear periods, the post-weaning period through to tupping, which is usually around 70 days, and then the actual tupping and early pregnancy period, during which pregnancy is established. Tātad aitu audzēšanas mērķis ir atšķirt jērus aitas svarā. Tas nozīmē, ja aita sver 70 kg, ka mēs vēlamies atšķirt 2-35 kg smagus jērus. Un nākošā pusstundu es gribēšu pastāstīt vairāk par lecināšanas periodu, kuru mēs varam sadalīt, stingri varam nodalīt divos periodos. Pēcatšķiršanas laiks līdz lecināšanai, kas ir apmēram 70 dienas, tāda pati lecināšana un agrīna grūsnība līdz grūsnības apstiprināšanai. Un tagad, lai jūs arī iesaistītos šajā stāstā, lūdzu pie pūliem nobalsojiet savu viedokli par to, cik ilgi aitai ilgst grūsnība. Kā mēdz teikt, atkārtošana zināšana māte, un tad, kā jūs domājat, cik laiks ir ilgs? Apmēram minūti spiežam pogas, nebūs nekas slikts par to, ka jūs nezināsiet, bet vienkārši, lai mēs zinātu, ko jūs zināt un ko jūs nezināt.
Seems there are different meanings, but majority said that it's 21 week. So there are well experienced people in our audience. Yeah. They don't need me. They don't need me. Jā. Tā lielais vairums esat atbildējuši pareizi, 21 nedēļa ir aitas grūsnības ilgums, bet, jā, visādi gadās. So before we move on to the management of tupping time, I wanted to have a quick reminder of some of the basics for sheep fertility. So sheep have a distinct breeding season that's linked to decreasing day length. So this means as the day starts to get shorter, that melatonin is produced by the pineal gland, which is based at the base of the brain, and this initiates the start of the breeding cycle. So we're in a situation now where those nights are starting to draw in. The length of the breeding season and timings will vary according to breed, with your lowland breeds tending to have a much longer season than those animals up in the hills. But however, the peak of activity for both lowland and hill breeds tends to be around October, November time. When in season, are you... Sorry. Yeah, it's too long. Tā, pirms mēs sākām stāstu par pašu meklēšanās un lecināšanas organizēšanu, drusciņ par to, kā notiek, kāda ir aita auglība. Aitām, atšķirībā no citiem lopiem, ir stingri noteikta meklēšanās sezona, un šī meklēšanās sezonas iestāšanos nosaka tas, cik gara ir diena. Citiem vārdiem sakot, tad, kad diena kļūst īsāka, melatonīns, ko ražo čiekurveida dziedzeris galvas smadzenēs, un tas arī iesāk to meklēšanās ciklu. Tas, cik ilgi aitas meklējās, cik ilgs ir šis meklēšanās laiks, ir atšķirīgs dažādām šķirnēm. Un tās aitas, kuras ir tās saucamās zemieņu šķirnes, tās meklējas ilgāku laiku nekā tās, kas ir tās saucamās kalnu aitas. Bet abiem aitu veidiem visizteiktākais meklēšanās laiks ir oktobrs un novembris. So when in season, a ewe will come into heat every 16 to 17 days. So she's said to be polyestrous. Because she has more than one estrus per year. Jā, un tad, kad ir tā meklēšanās sezona, tad aita meklējas katras 16-17 dienas. Tas nozīmē, ka aita ir policiklisks dzīvnieks, kam ir vairāk nekā viens meklēšanās cikls gada laikā. Each heat period will last between 24 to 36 hours, so on average 30 hours. And during this time, the ewe she'll emit a scent and show a physical readiness to the tup. Un katrs meklēšanās reize ilgs 24 līdz 36 stundas, un tātad vidēji apmēram 30 stundas. Un šajā laikā aitai piemīt īpaša smaka, smarža, un viņa izrāda fizisku gatavību atdoties. So once pregnant, that pregnancy or gestation is around 147 days, or as you all quite rightly selected, about 21 weeks, which is just over 5 months. Un tātad, kad aita ir grūsna, tad grūsnība ilgst 147 dienas, jeb kā lielais vairums no jūs pareizi apzīmēja, 21 nedēļu. Tas ir nedaudz vairāk kā 5 mēneši. So what are we aiming for as we approach tupping time, and what are our key performance indicators or our measures used to evaluate a successful tupping? Un tātad kādi ir mūsu lecināšanas mērķi, kā atneš lecināšanas laikam, un kādas ir tie svarīgie rādītāji, kurus mēs gribam saprast un zināt, vai ir izdevies? So our first and probably our most important is to have correct body condition score. I've got a slide in a minute which will look in a little bit more detail at body condition scoring, but good body condition score will ensure optimal ovulation rate. Vispirms un vissvarīgākā lieta ir pareiza ķermeņa kondīcija.
Un pēc īsta brīža mēs apskatīsim vairāk par ķermeņa kondīcijas noteikšanu, un tas, cik labā ķermeņa kondīcijā aita ir, nosaka optimālu ovulācijas rādītāju. This optimal ovulation rate is about the number of eggs that are released during each cycle. So are you in poor condition or a declining plane of nutrition, for example, grazing poorer quality forages or dropping quality, will have a lower ovulation rate. Un tā ovulācijas rādītājs ir, cik daudz olšūnu katrā ciklā atbrīvojas. Un aitas, ja viņas ir sliktākā kondīcijā, vai viņas saņem sliktāku ēdienu, piemēram, ganības ir sliktākas kvalitātes, vai vienkārši zāles kvalitāte krītās, tad tā ovulācija arī, ja izdalīto olšūnu skaits būs mazāks. We're also looking for a low empty rate when ewes are scanned. So we want ideally less than 2% of our flock to be empty or barren. These figures are taken from a levy board in the UK, the Agricultural and Horticultural Development Board. Un tad mēs arī skatāmies, lai būtu maz tukšo aitu. Tad, kad veicu sonogrāfiju pārbaudot, vai aita ir grūsna, tad ideāli ir, ja mazāk kā 2% aitu ir tukšas. Šis mērķis ir uzstādīts no, varētu nosaukt, lauksaimniecības un dārzkopības atbalsta biedrības. Tāda Anglijas iestāde. Our target ewe to ram ratio will vary according to many factors, but we're looking at around 60:1. However, this, like I say, can vary from anywhere from as low as 1 to 35, up to quite commonly we see 1 to 100. Un tad vēl viens mērķis ir teķim likt iespējami daudz strādāt. Mērķis ir 60 aitas uz vienu teķi. Bet tas ļoti ir atkarīgs no tā, cik puisis ir čakls. Un parasti tas rādītājs ir no 30 līdz 60 aitām uz vienu teķi, bet retu reizi ir pat līdz 100 aitām viņš spējīgs apstrādāt. We're looking for a minimum of 75% of our ewes holding to that first service. This ensures a light lambing period, a nice, tight, compact lambing period as well, which is very important for management on farm. Un mēs ļoti vēlamies, lai vismaz 75% aitu būtu apliktas pirmajā meklēšanās reizē. Tas dod to, ka ir īss un pamatīgs, ļoti saspringts atnešanās periods, bet priekš fermas darbības tas ir ērtāk. And finally, let's not forget our younger animals. So our ewe lambs need to be a minimum of 60% of mature body weight at tupping, whilst our shearlings, so those ewes that are between 1 and 2 years of age, they need to be a minimum of 80% of their mature weight at tupping. Un neaizmirst arī par jaunajiem dzīvniekiem. Jaunajām aitiņām ir jāsver vismaz 60% no pieauguša dzīvnieka svara. Mūsu pirmo lecināšanas brīdi, bet tie pērnie jēri, ko viņi sauc šērlings uz pirmo cirpšanu, tiem būtu jāsver apmēram 80% no pieauguša svara. Our ewe lambs that have not reached our 60% of their final body weight will not have lambs that hit their target 8-week weights. So what we're saying is that ewe lambs that are under-conditioned and not up to that 60%, they're not going to perform particularly well. And this can have a lifetime effect. Jā. Un tās jaunās aitiņas, kuras vēl nesvers vismaz 60% no pieauguša dzīvnieka svara uz lecināšanas brīdi, ticamāk viņas nemaz nepaliks grūsnas un viņas nesasniegs arī to vajadzīgo svaru. So our ovulation rate, like we've said, otherwise known as the number of eggs released during each cycle,
will be affected by body condition score. We've discussed that already. Un tātad ovulācijas novērtējums. Tad ovulāciju mēs novērtējam pēc tā, cik daudz olšūnu ovulē katrā meklēšanās reizē. Un tas arī ir šo te, cik daudz olšūnu ovulē, to nosaka aitas ķermeņa kondīcija. So other factors that may affect ovulation rate is breed. So your hill breeds tend to have lower ovulation rates compared to your lowland breeds. They will produce more singles rather than twins and triplets. Bet arī to ovulāciju nosaka šķirne. Piemēram, kalnu šķirņu aitām vienmēr ir mazāk jēru nekā zemienes aitām. Parasti viņām ir viens bērns. Ovulation rate is lower in ewe lambs as well. It will peak around 4 years of age and stay there for 3 years and then will start to drop away again. Vecums, dzīvnieku vecums nosaka arī jaunajām aitām ir mazāka, pēc tam tas pakāpeniski pieaug, līdz sasniedz pīķi apmēram 4 gadu vecumā, tad paliek tajā augstākajā līmenī apmēram 3 gadus un tad pakāpeniski samazinās. And then finally, the stage of breeding season can also have an effect on ovulation rate. So it tends to be low at the beginning of the season and becoming stronger during mid-tupping time and then dropping away towards the end. Un arī tas, kurā lecināšanas sezonas laiks nosaka, jo sākumā, kad tikko sākas meklēšanās sezona, ovulējošo olšūnu ir maz, uz beigām atkal ir pavisam maz, bet pašā vidū ir īstais brīdis. As we saw from our tupping objectives, body condition score plays a very important role in the tupping season and the success of that tupping. Nu, lūk, un tagad mēs esam nokļuvuši pie ķermeņa kondīcijas novērtējuma, un tā ir pati būtiskākā lieta, kas atšķir veiksmīgu meklēšanās sezonu vai lecināšanas sezonu no netika izdevušās. It can be a very useful management tool for sheep farmers, and I say can because it's important that any kind of scoring that's undertaken is then used to help manage that flock nutrition and manage in different periods throughout the year. Ķermeņa kondīcijas novērtējums ir ļoti vērtīgs instruments, ar ko saimnieki var rīkoties. Tas, principā, jebkurš instruments, ar kuru jūs varat izmērīt un salīdzināt, ir labs, jo tas palīdz tā kā virzīt un vadīt visu saimniecību. As we can see from the diagram on the left here, it's a manual assessment of the muscle and fat cover over the spine. Hands are placed just behind the last rib in the loin area of the sheep. It's easy to learn and highly repeatable when the same person assesses animals on farm. Un tad bildē jūs redzat, kā tas izskatās. Citiem vārdiem sakot, ar rokām, ar pirkstiem tiek pārbaudīts, cik daudz ir tauku un muskuļu uz muguras. Vēlams ir, lai šo novērtēšanu veic viens un tas pats cilvēks, lai, jo katram jau tās viedoklis var atšķirties. In the UK, we use a scale of 1 to 5, which you can see here on the right-hand side. We use half measures as well. Now, one condition score is approximately 10 to 13% of body weight. So a 70 kilo ewe, we're looking at anywhere between 7 to 9 kilos of weight for one body condition score. Anglijā viņi lieto punktu sistēmu no 1 līdz 5, un viens ķermeņa kondīcijas punkts ir apmēram 10 līdz 13% no ķermeņa svaras. Tas nozīmē, ka 70 kg smagai aitai būs apmēram 7 līdz 9 kg svara pieaugums vai kritums. Tas būs viens kondīcijas punkta atšķirība. So this diagram here that we can see on the slide now demonstrates the target body condition score values at various stages of the ewe production cycle. And it's been repeatedly demonstrated that regular condition scoring of ewes throughout the year
and acting on those results will increase the performance of a flock. Nu, lūk, un šeit ir bilde, kurā ir rādīts, kā ķermeņa kondīcija aitām gada laikā var mainīties. Un te arī ir tā kā pārliecinoši parādīts par to, kurā brīdī kādai ķermeņa kondīcijai ir jābūt un kāds no tā ir labums. It gives a good indication of the nutritional well-being of that animal and its store of energy, and it helps ensure that ewes are on target for the system and the time of year. And this can help to improve ewe fertility, lamb performance, and then reduce the chances of metabolic disease. Un, ja aita būs pareizā svarā, viņai būs mazāk vilmaiņu slimību, viņai būs labāka produktivitāte, vairāk jēru un, nu, piemēram sakot, kā veiksies turpmākā dzīve. So body condition scoring at key stages of the production cycle have been shown to have quite a strong link with weaned lamb weight. So in particular, there's positive correlations with the weight of your lamb weaned and body condition score at mating and weight gain from weaning to mating. So the condition of your ewe now will significantly impact on the weaned weight of your lamb from next season. Un tas, kādā ķermeņa kondīcijā aita ir tagad, nosaka to, kādus jērus jūs atšķirsiet nākamgad. Tā ir ļoti cieša sakarība un ir svarīgs ķermeņa kondīcija tieši lecināšanas brīdī, no atšķiršanas līdz lecināšanai, pēc tam uz grūstības pārbaudes brīdi un uz atnešanās brīdi. There are also strong correlations between body condition score at scanning, at lambing, and loss of that condition score as well will also affect the weight of that lamb weaned next season. Un, jā, kā jau teicu, uz skenēšanas brīdi, uz atnešanās brīdi svarīga ir ķermeņa kondīcija un cik daudz ķermeņa kondīcijas punktus aita zaudēs pēc atnešanās un kā viņa atkal uzēdīs līdz nākošajai lecināšanas reizei. So what's our ideal body condition score? Managing that body condition score, as we see, is fundamental to achieving target performance. But there is a large variation across the UK, and I assume it's the same with you. And so the challenge is to try and reduce that variation. So we're looking for 90% of our ewes in a flock to be at target body condition score at key times during the year. Nu, tātad ir ideālais ķermeņa kondīcijas vērtējums, un mēs ļoti cenšamies šo ideālo ķermeņa kondīciju uzturēt, bet, protams, ka pa visu valsti šī te atšķirības ķermeņa kondīcijā ir ļoti lielas. Un droši vien, ka tāpat tā ir Anglijā, un droši vien, ka tāpat ir arī dzen pie mums. Bet tas, ko aitu audzētājiem vajadzētu censties panākt, ir tas, ka apmēram 90% no ganāmpulka aitām ir vienā ķermeņa kondīcijā un pie tam pareizajā ķermeņa kondīcijā. Un šī kondīcija saglabājās vajadzīgajā līmenī visu cauru gadu. So as we approach tapping time, we're looking for a body condition score in your lowland breeds of about 3.5. This will drop to 3 in the upland and then 2.5 in the hill. Un tad, ko mēs gribam tagad uz lecināšanas brīdi, zemienes šķirņu aitām, lai ķermeņa kondīcija būtu apmēram 3,5 un 2,5 kalnu aitām. As I mentioned at the start, I think tapping can be split into two sections, with that first key period being that time from weaning. Kā es iepriekš jau sacīju, lecināšanas sezona ir sadalāma divās būtiskās daļās. Un tā pirmā daļa ir laiks no atšķiršanas līdz lecināšanai. Around the time a ewe hits peak lactation, which is about 6 weeks post-lambing,
her ovaries actually start to prepare for the next lambing period. Un tātad laikā, kad aitai ir visvairāk piena, tas ir apmēram 6 nedēļas pēc atnešanās, tajā brīdī arī olnīcas sāk ražot jaunus olšūnus un gatavoties nākošajam atnešanās periodam. Full tupping preparation must therefore start around weaning time. Body condition score between that weaning period through to the mating will influence fertility and therefore tupping success. Un pilnīga sagatavošanās atnešanās periodam sākas jau laiku iepriekš pat atšķiršanas laika, un tad jau sākam skatīties, kāds ir ķermeņa kondīcija, lai šis te būtu veiksmīgs atšķiršanas periods, lai aitai gribētos meklēties un tā tālāk. So we need to give our ewe plenty of time to recover and prepare for tupping. So weaning needs to occur around 10 weeks pre-tupping. So for a ewe that's going to the tup in October, this means weaning around mid-July. Un tātad aitai, lai sagatavotos uz jauno grūsnību, ir nepieciešamas apmēram 10 nedēļas. Tas nozīmē, lai aitu aplicinātu oktobrī, jēri ir jāatšķir vismaz jūlija vidū. At weaning, we need to split our ewes into groups according to that body condition score. Ideally, we're looking for 3 groups. We're looking for those animals that are thin, those that are fit or ready to go, and those that are fat. They can then be managed appropriately, and those groups should be reassessed every couple of weeks as you approach tupping time. Un pēc jēru atšķiršanas aitas ir sadalāmas 3 grupās. Vislabāk būtu sadalīt 3 grupās, kur viena grupa ir resnās, otra ir tievās, un vidējā grupa ir tās, kuras ir labas. Un šīs te grupas arī atbilstoši uzturēt, pārbaudīt katras pāris nedēļas un saprast, vai aitas sasniedz vajadzīgo ķermeņa kondīciju vai ne. It's important to take into account the forage or grass that's available. In the UK, for instance, we've had a number of drought periods over the last couple of months, which is going to have impacted quite a lot on that ewe condition as they go now towards that tupping period. It's important that you make sure that those that need it get the best forage and, if necessary, provide some kind of supplementation. Un izvēlēties tādas ganības, kurās aitas spēs sasniegt optimālo ķermeņa kondīciju, saprast, kādas ganības ir. Alison saka, ka pēdējos gados Anglijā ir bijis ļoti liels sausums, un līdz ar to ganību pieejamība arī ir pasliktinājusies. Un, jā. To reach our target 3.5 for our lowland ewes at tupping time, it's not uncommon for a ewe to need to gain 1 body condition score between weaning to tupping. And to achieve this, they'll need unrestricted, high-quality grazing for at least 8 weeks. Un tā mēs jau norunājam, ka uz meklēšanās brīdi mēs gribam, lai aitai būtu ķermeņa kondīcija uz 3,5 punktiem. Un, lai šo ķermeņa kondīciju aita varētu sasniegt, viņai ir no atšķiršanas brīža līdz lecināšanas brīdim jāuzēd apmēram 1 ķermeņa kondīcijas punkts. Un, lai viņa to varētu sasniegt, viņai ir jānodrošina labas kvalitātes zāle vismaz 6, 8, varbūt pat 10 nedēļas. Bet gadījumā, ja zāles nav pietiekoši, tad vēlams dot kādu papildus barību. So once at the ideal body condition score, that needs to be maintained through to mid-pregnancy. And this goes against previous advice where we would have commonly said it was okay to lose a little bit of condition once that ewe was pregnant. But a little bit of recent research here in the UK has shown that there's actually, it's detrimental to a ewe and her lamb's health if that condition's lost. So we're looking now to maintain that condition once it's reached. Un svarīgā lieta ir uzturēt to pēc tam, kad aita ir jau aplicināta, uzturēt šo te ķermeņa kondīciju, kāda ir sasniegta, bet nav nekas ļauns, ja tiek pazaudēts apmēram nevis viens, bet pusi ķermeņa kondīcijas punkts.
Bet nē, nu jā, labāk, ka tā, protams, nav. So just trying to put some numbers to what we've just been saying here. If we look at our lowland ewe that needs to gain 1 body condition score, assuming that 1 body condition score is 10% of body weight, 70 kilo ewe will need to gain 7 kilos over the 10-day period from weaning to tupping. Un šeit ir daži ķermeņa kondīcijas mērķi un cipari un svara pieaugumi, ko mēs tā kā varam lietot kā špikeri, kurā paskatīties. Tātad, ja mums ir zemienes aita, kuras var apmēram 70 kg, mēs rēķinam, ka viens ķermeņa kondīcijas punkts ir apmēram 10% no aitas svara. Un tas nozīmē, ka aitai ir jāuzēd apmēram 7 kilogrami šajā 7-10 nedēļu ganīšanās laikā. If we assume that 1 kilo of body weight requires 100 megajoules of energy over that 70 days, then our ewe that's got 1 body condition score to put on, she's going to need an extra 10 megajoules per day on top of maintenance. Un tas nozīmē, lai aitai pieaugtu ķermeņa svars, viņai ir nepieciešami papildus 10 megadžauli, virs tā, kas ir uzturošā deva. Assuming maintenance is 12% of body weight, therefore 8.4 megajoules per day, our ewe is going to need 18 megajoules per day to put on that 1 condition score in 70 days pre-tupping. Tātad pieņemot, ka 12% ķermeņa svara ir tas daudzums, kas ir, otrādāk. Priekš uzturēšanas aitai ir nepieciešami apmēram 8,4 megadžauli enerģijas dienā, bet, lai viņa varētu pieaugt svarā, viņai vajag 18. If we assume that grass has an energy of 10 for simplicity, on a dry matter basis, then our ewe is going to need to eat 1.84 kilos of dry matter per day. A 20% dry matter, this is 9 kilos of fresh grass per day. If this is not available or the energy level of that grass is lower, then the ewe is required to eat more. And sometimes that's not physically possible. And that's where we need to think about some kind of supplementary feed. Un šeit ir arī rakstīts, cik daudz zāles sausnes aitai būtu jāpēr, pieņemot, ka, vienkārši pieņemot, ka apaļos skaitļos, ka zālē 1 kilogramā sausnes ir 10 megadžauli enerģijas. Un dažkārt ir tā, ka aitai vienkārši viņa nespēja šo te daudzumu zāles apēst, vai arī zāle nesatur tik daudz enerģijas. Un tad ir nepieciešams papildus piebarot. Valteris vaicā, vai zemienes aitas ir šķirne vai ganīšanas vide. Nē, tās ir speciālas šķirnes. There is question, Alison, already about lowland and hill sheep. It's special breeds for one and the other. It's a term we would use for breeds that are sort of bred for their I suppose they're bred to be used to those environments. So our lowland, the majority of the UK would be lowland. So they're breeds that are sort of quite happy being outside on good pasture most of the year. But we do have a certain amount that are hill breeds, and they tend to be a little bit more hardy. They would only tend to be bred for singles. They would be left out on the hills with very little. The grazing would be very poor quality. Jā, tās ir aitu šķirnes, un tās šķirnes ir atšķirīgas no tā, kur viņas dzīvo. Lielais vairums, protams, ir zemienes aitas, kuras ganās plašajās zaļainajās ganībās, bet kalnu aitas turpretī ir maziņākas, un viņas ir izdzīvotājas, un viņām ir tikai viens bērns, par ko rūpēties, un ganīšanas kvalitāte viņām ir, ganību kvalitāte ir pieejama daudz bēdīgāka, bet iepriekš mums bija viena lektore, kas arī stāstīja par aitām, un viņa stāstīja par to, kā viņiem ir speciāli tā audzēšanas veids, un ka no tām kalnu aitām iegūtos jērus pēc tam lecina ar zemienes aitām, jo tām kalnu aitām ir ļoti labas mātes īpašības. Tur ir smalka zinātne, tas nav vienkārši tā.
Tad jā, katrā ziņā zemienes aitas un kalnaitas tās ir specifiskas šķirnes. So we mustn't forget our thinner ewes as well when we're looking at feeding for body condition source target. Their dry matter intake may be as much as 30% higher. Similarly, our young ewe lambs or shearlings that are still growing will also have higher energy requirements. And this all needs to be taken into consideration when we're looking at what feeds we've got available. Un jā, jāatcerās arī tas, ka jaunās aitiņas vai pērnie jēri, viņi it kā jau piedalās arī visā lecināšanas procesā, bet viņiem vēl pašiem ir jāaug. Un tas nozīmē, ka viņiem papildus ir vajadzīgs vēl vairāk enerģijas. So as I've already mentioned, historically, we'd have been quite comfortable with a ewe losing a little bit of condition once she was pregnant, as she approaches that scanning or mid-pregnancy period. But we've now got new data which would demonstrate that actually this can negatively affect not only the ewe as she approaches lambing time, but also lamb performance going forward. So it's important that the target body condition score is reached and body condition score is maintained then, or even slightly improved as you approach mid-pregnancy. Kā jau iepriekš teicu, ka agrākie ieteikumi pieļāva nelielu ķermeņa kondīcijas kritumu laikā no jēru atšķiršanas līdz nākošās grūsnības apstiprināšanai. Bet tagad jaunākie pētījumi ir nodemonstrējuši to, ka īstenībā šādam te ķermeņa kondīcijas kritumam ir negatīva ietekme nevien uz aitu, bet arī uz jēriem, kādi tie jēri būs, cik viņi labi saglabāsies un tā tālāk. And flocks with really low body condition scores can still improve their performance as long as the ewes are gaining. So even if their actual body condition score is still a little bit below target, research has shown that as long as they are changing body condition score positively and going in the right direction, then they can see improved performance. Un aitas, kurām ir tiešām, viss ganāmpulks, kur aitām ir tiešām zemas ķermeņa kondīcijas rādītāji, viņu rezultāti būs labāki, pat tad, ja viņas pēdējā brīdī, varētu teikt, uzēdīs vēl papildus ķermeņa kondīcijas punktu. If 90% of the flock is a very consistent body condition score and it's difficult to tell the difference between sheep, then it can be ways, animals can be weighed to help with that, to help split those groups for management purposes. Un ja ganāmpulkā ir izlīdzināts ķermeņa kondīcijas rādītāji, tas nozīmē, ka apmēram 90% aitu kondīcija neatšķirās vairāk kā par puspunktu, tad svars būtu lietojams kā akurātāks rīks lēmumu pieņemšanai. Once we've weaned and we've grouped our animals, it's important to then reassess after about 4 weeks. This ensures that those that need to gain are gaining, that those that need maybe to lose a bit are losing, and anything of a particularly low condition, it might be worse at this stage, looking to perhaps delay that breeding season to allow for the correct condition to be reached. Tātad aitas ir atšķirtas un sagrupētas, tad apmēram pēc 4 nedēļām tās ir jāpārvērtē un jāsaprot, vai viņas pieņemās svarā vai kas notiek. Aitas, kuras ir ļoti sliktā ķermeņa kondīcijā, pēc tam viņas ievilks to visu lecināšanas sezonu un arī pēc tam atnešanās sezona būs ilgāka. So anything that you would have expected to gain in these 4 weeks post-lambing and that hasn't pre-lamb, pre-tupping, then maybe need to be investigated to ensure that there's no underlying health issues. Teeth, feet, worm counts, all sorts of things should be investigated just to ensure that there's nothing holding that ewe back. Un tad tās aitas, kuras nav pieņēmušās svarā pēc šīm 4 nedēļām, ir jāizmeklē un jāsaprot, vai viņām nav kāda fiziska vaina, kas viņām traucē to lietu ēst, zobi, nagi, tārpi, un vienmēr sakot, jāsaprot tas vaina.
So let's sum up where we are so far as we prepare for tupping. We need to achieve that correct body condition score. It's key to a successful tupping period and will affect the animal's response to feeding at this time. Nu, lūk, un tagad ēdināšana ir ļoti svarīga tieši lecināšanas veiksmes pamatā. Un tā ir visbūtiskākā lieta. To help ensure maintenance, we're looking for at least 10 megajoules per day, which can be supplied from about a kilo of really good quality forage. If that forage isn't there, then some kind of supplementation should be considered. Un minimālā zāles vajadzība aitai ir apmēram 1 kg sausnes dienā, bet nu, tā ir visumā laba zāle, kas satur apmēram 10 megajoules kilogramā sausnes. Un tas būtu pietiekami 70 kilogramīgas aitas uzturēšanai. Ovarian function can be impaired by some dietary factors. So in particular, the phytoestrogens that are found in legumes and red clover, brassica type crops, they can reduce fertility temporarily and in some cases permanently. So those kind of crops should be avoided for 45 days either side of tupping. Un tauriņziešu sarkano āboliņu ne zaļu, ne skāpsienā nevajadzētu ēdināt 45 dienas pirms un pēc lecināšanas, tādēļ, ka šie augi satur kādas vielas, kas samazina auglību vai nu uz kaut kādu laiku, varbūt pat ilgāku laiku. And finally, let's not forget our mineral supplementation during this time. We've not touched on minerals yet, but cobalt and selenium in particular seem to be quite important. Cobalt's required by the rumen microbes to synthesize vitamin B12. This is involved in energy reproduction, energy metabolism, and any kind of deficiency in cobalt and B12 is actually associated with poorer reproductive performance. Kobalts, selēns un B12 vitamīns, tie ir svarīgās vielas veiksmīgai auglībai, un nu, viņi ir nepieciešami vai tajā noteiktajā daudzumā, bet pārpilnīgi nedod nekādu papildus labumu. Higher quality eggs seem to be produced from ewes that are fed an adequate supply of cobalt at tupping time. Un, protams, ka ir jēga dot papildus kobaltu un selēnu tieši uz lecināšanas laiku. And selenium that acts as a natural antioxidant and is very important for the immune system and function. And again, deficiency is associated with poor fertility. Un selēns arī ir dabiskais antioksidants, ļoti svarīgs ķermeņa darbībai. Un trūkums atkal var traucēt apaugļošanos. So what might we consider to be a threat or a challenge at this time? Well, I think one of the biggest issues is going to be the quality and quantity of the forage. And this can be a big issue for ewes that are needing to gain body condition score. So it's important that animals are grouped appropriately and offered a good forage and supplementation if needed. Nu, lūk, un tātad saprotam, ka lielākie draudi veselībai ir nepietiekama ēdināšana šajā brīdī. Nepietiekami kvalitatīvs un nepietiekami daudz rupjās barības ir tas, kas aitai traucē pieņemties miesās, sasniegt vēlamo ķermeņa kondīciju. Jā. If an ideal body condition score is not achieved and thinner or older ewes are pushed and overflushed, then this can cause a higher ovulation rate. And this results in triplets, which may be problematic later in pregnancy for these younger or older animals. Un tad, ja atkal tās aitas ir bijušas pārāk vājas un tagad viņas sāk nobarošanu, tad būs vairāk trīnīšu jēru, bet viņas būs tikai izdzīvošana viņiem būs. As we've seen, mineral supplementation is important and any deficiencies can affect fertility and ovulation. Un minerālu vielu nepieciešamība arī dzen ir ļoti svarīga lieta.
And worming, it should be considered that thin or younger animals that may struggle to mount an immune response to them due to the poorer nutritional status should be wormed at this stage. Un svarīgi ir attārpot dzīvniekus. Ja nu ne visus, tad vismaz jaundzīvniekus noteikti. Whilst your older and healthy ewes that are in good condition should have an acquired immunity to gastrointestinal nematodes. Aitas, kuras jau ir vecākas un labās miesās, viņas spēja izturēt nelielu invāzijas spiedienu no zarnu trakta tārpiem, tā kā tas nav tik ļoti būtiski. So we've reached our target body condition score for tupping. Our tup's in and he's doing his job. But the work isn't over. As we can see here in this table, our embryo is not deemed to be safe until 40 days post-mating. Nu, lūk, mēs esam aitu pabarojuši, sasnieguši nepieciešamo ķermeņa kondīciju. Teķīts arī ir pastrādājis, bet mūsu darbs vai jūsu darbs vēl nav galā. Kā jūs varat redzēt, embrijs nav drošībā līdz pat 40. grūznības dienai. So during this time, it's quite important to avoid any stress or overhandling of these animals, and diet needs to be maintained, and this includes the minerals and vitamins. So we don't want any diet changes, so that needs to be considered before the tup goes in, that you've got plenty in front of them to take them through that period. Nu jā, un šajā 40 dienu periodā aitai ir jādzīvo ļoti mierīgos apstākļos, nevajag viņas pārgrupēt un visādi citādi ar viņām nevajadzīgi apieties, un, protams, nodrošinājums pilnīgi ar vitamīniem un minerālvielām. So under or poor nutrition during these very early stages of pregnancy can have some long-term effects on the lambs. And interestingly, some new work has demonstrated that poor nutrition in early pregnancy, so at this stage, can actually affect lamb development and even affect the reproductive organ development of the unborn lamb and therefore affect her subsequent pregnancies. Aitas, kuras ir slikti ēdušas, viņām slikti ēdušas grūznības sākumā, viņām būs, diemžēl, ilgstoši efekti uz jēriem. Un pēdējā laika pētījumi ir pierādījuši to, ka šie te jēriem, kuri ir piedzimuši aitām, kuras ir slikti ēdušas, arī viņiem būs sliktāk attīstīti visi orgāni, un jo sevišķi reproduktīvi orgāni, un tas nozīmē, ka tām jēru mātēm jaunajām būs mazāk bērnu. Lambs born from mums with poor nutrition in early pregnancy tend to be less vigorous as well at birth, and they have an increased mortality. Poor nutrition at this stage cannot be made up with later on in pregnancy with heavier feeding. Un šie te jēri, kur mātes būs sliktāk barotas grūznības sākumā, viņi būs svārgāki, viņiem būs augstāka mirstība. Un kas ir svarīgi, ka šobrīd, ja tas ir nokavēts, tad viņi vairs nevar neko vērst par labu ar labāku ēdināšanu vēlāk. Did that move on? Yes, I think so. So what are we aiming for? We're looking to hold our ewes at their mating body condition score for at least the first month of pregnancy until that pregnancy is established. Tātad agrās grūznības uzraudzība. Skatāmies aitu ķermeņa kondīciju, lai tāda būtu, tā ķermeņa kondīcija saglabātos vismaz mēnesi pēc lecināšanas. Typically a 4 centimetre sward, so grass of about 4 centimetres is enough to maintain and achieve that maintenance. Anything lower than that or anything in particular poor quality, then some kind of supplementation should be considered. Parasti ar 4 cm gariem zāles stiebriem pietiek uzturēšanai aitas, bet, ja
ja to vismaz 4 centimetru nav, tad tas aitai varētu būt par maz. Minerālu vielu nodrošinājums jāskatās, tā kā iespējams, ka kaut kāda papildus ēdināšana arī ir nepieciešama. And like we said before, maintain that mineral supplementation and reduce any risk of stress. So no diet changes, no overhandling, no disturbances during this time. Un svarīgi ir izvairīties no stresa, nemainīt ēdienkarti, pietiekami nodrošināt mikroelementus. Tās ir svarīgās lietas. And there are no real magic ingredients for this time. There are elements that are important, so good energy, good mineral and vitamin profile is important, but super levels of anything, including FOS or digestible undegradable protein, are not necessary. Un nav nekāda maģiskā ēdiena, kas nodrošinās kaut kādus super-puper lietas. Svarīgi ir nodrošināt pietiekami enerģijas, pietiekami proteīna, pietiekami minerālu vielas, fosfors nav nepieciešams vairāk, arī nesašķeļamais proteīns nav nepieciešams vairāk. And just take every consideration of different situations. So if forage brassicas are being fed, this can induce an iron D deficiency. So make sure extra iodine is being offered. Bet katra situācija prasa speciālus risinājumus. Piemēram, ja lecinot tiek izēdināti krustdzieži, kāļi, rāceņi, kāposti, tam līdzīgas lietas tās ir, tad svarīgi ir dot papildus jodu. So after fertilization, survival of our ova and then their subsequent implantation into the lining of the uterus are the critical events. So that implantation will start around day 15 after mating, and nutrition at this time will influence the composition of the essential secretions that nourish and support the early development of our egg. Nu jā, un tad, ja nu ir aita apaugļojusies, tad apaugļotās olšūnas izdzīvošana un pēc tam implementēšanās dzemdē iekšā ir ļoti kritiski momenti. Un kas ir interesanti, ka implementēšanās dzemdes gļotādā sākas tikai 15 dienas pēc apaugļošanās. Un tāpēc šis laiks ir ārkārtīgi svarīgs tieši aitas netraucēšanas ziņā. And this nutritional environment of the pre-implanted embryo can alter gene expression in the long term and distort the relationship between the size of the fetus and the placenta. Un arī ēdināšana ir ļoti svarīga, jo tas, kā aita tās 15 dienas būs vai nebūs pēdusi, nosaka gan embrija lielumu, gan dzemdes lielumu. Before we move on to look at the tups, I wanted to show this quite interesting study that was undertaken a number of years ago, and it looked at the effect of cobalt level in the diet of the ewe during very early pregnancy and the effect that had on then the lamb behaviour at birth. So our light blue bars here are lambs that were born from ewes with a high cobalt diet. Un šeit ir viens jau diezgan sens pētījums, bet ļoti interesants, kas nosaka, kurš parāda to, kā izturās jēri, kuru mātes ir saņēmušas kobaltu pietiekamā daudzumā un tās, kuras nav saņēmušas pietiekamā daudzumā. And our dark blue lines show lambs that were born from ewes fed a low cobalt diet during tupping and early pregnancy. Un tās tumšākās vai košāk zilās līnijas rāda to jēru daudzumu, kuri ir dzimuši aitām kuri ir, vienmēr sakot, tumšāk zilās stabiņi ir tie, kas ir saņēmuši nepietiekami daudz kobalta. And as we can quite clearly see that those animals that were fed a high cobalt diet in that very early pregnancy went on to have lambs that were far more active when they were first born. They showed more interest in mum and they showed more interest in exploring. Bet tie, kas saņēmuši pietiekami daudz kobalta, viņu mātes,
Tie ģēri, kā redzat, lielākā daļā ir aktīvi, vairāk košņājas ap mammu un vairāk košņājas pa apkārtējo pasauli. Nu, lūk, tagad mēs esam nokļuvuši pie teķiem, pie puišiem, un atkal ir jautājums jums. Laiks, kas teķim nepieciešams spermas veidošanai. Lūdzu, atklājam balsošanu. Viens ir jau iebalsojis, bet varbūt vēl kāds domā, cik ilgs laiks ir nepieciešams spermas veidošanai. Nu, izskatās, ka šeit arī mums domas dalās. Viena ceturtdaļa no visiem balsojušajiem domā, ka pietiek ar 1 dienu, un pārējā atlikusī daļa sadalās uz pusēm uz 7 dienām un 7 nedēļām. As you see, Alison, 25% thinks that it's 1 day, and then, no, it's changing. Yeah, it's changing. Three equal parts. 1 day, 7 days, or 7 weeks. Okay, right. Well, let's move on and have a look. Jā, Alison izstāstīs, kā ir patiesībā. So let's not forget our boys. We've talked a lot about the nutrition for our ewes up to now, but I just want a couple of slides on our tups. Like the ewes, it's important that we start preparing our tup for the mating season well in advance. Un tātad svarīgais ir neaizmirst arī par puišiem, un sēklas, spermas veidošanās notiek 7 nedēļas, tāpēc ir svarīgi dot teķim laiku sagatavoties. So semen production is actually on a 7-week cycle, which means that a tup's nutrition 7 weeks prior to mating will affect the mating period. So we say that preparation should start around 10 weeks pre-tupping. So similar to the ewe, this allows adequate time to make any changes or alterations that need to be done. Un tātad 7 nedēļu cikls ir vajadzīgs, lai sēklas sagatavotos. Tas nozīmē, ka vaislinieka ēdināšana 7 nedēļas pirms lecināšanas nosaka arī, cik veiksmīgs būs lecināšanas periods. Un faktiski sanāk tā, ka šim periodam ir jāsākas apmēram 10 nedēļas pirms lecināšanas laika, reizē ar atšķiršanas laiku, lai varētu pietikt laika sagatavoties. Our ram can actually lose up to 15% of their body weight or 1 unit body condition score through the tupping period. So it's important that prior to tupping, they have that condition to lose. And after mating, they need to be looked after. They need to be given access to good grazing and supplementation to help build that condition back on, ready to be put to work again later in the year. Rams may also benefit from a higher quality protein ration in that 6 to 8 week period pre-tupping to improve body condition score and testicle tone. Nu jā, un ļoti svarīgi ir, lai teķiem tieši šajā sagatavošanās periodā būtu laba barība. Proteīna piedevas noteikti dos pozitīvu rezultātu, un jo tas, kā teķis būs paēdis, tas nosaka spermas kvalitāti un kvantitāti. So sperm quantity and quality, such as concentration, motility and movement, can actually be influenced by nutrition during this period. Un tātad spermas kvalitāti nosaka koncentrācija un kustīgums, dzīvo un normālo spermiju procents un spermiju vēlme kustēties taisni, nevis salikt ar galvām kopā.
So that tup preparation should involve a RAM MOT or a health check that should be undertaken at least 8 weeks prior to tupping. This ensures that any issues can be sorted. And there's 5 points really to this plan that's a pretty good starting point. Pirms lecināšanas sezonas sākuma, vismaz 8 nedēļas pirms tās, ir jāveic teķa tehniskā apskate, rūpīgi jānovērtē viss, tā kā veselības pārbaude tā būs. Novērtējot visu, lai spētu, varbūt, ja kaut kas ir maināms vai iztaisnojams, to vēl izdarīt. So let's start with the teeth. These should be checked for under or overshot teeth, gaps or abscesses. Poor teeth will affect feed intake and the conversion, and in the longer term will affect that body condition score and therefore animal performance. Pirmkārt, zobi, jo slikti zobi ietekmē barību vai ģērs, ne ģērs, bet teķis vispār spēj ēst, un ja viņš nespēja ēst, tas nozīmē, ka viņš zaudē ķermeņa kondīciju, zaudē visas savas spējas. All feet should be checked for lameness issues or locomotion issues. Any signs of arthritis should be logged. Any kind of lameness is going to reduce the ability of the tup and the willingness of that ram to mount ewes. Kājas, nagi, ļoti svarīga lieta, jo gaita ir jānovērtē, jo arī tas, vai viņam nav kādas artrīta pazīmes, jo, ja teķim sāp kājas, viņam negribas neko citu kā kaktiņā gulēt, nevis meklēt aitas un viņas aplēt. Tone. Rams should be body condition score of between 3.5 to 4.5. They should be in this condition in a number of weeks before mating, so that they are ready to go and are able to lose that condition over the tupping period if that should occur. Teķim ir jābūt labā tonusā, ķermeņa kondīcija ir jābūt no 3,5 līdz 4, varbūt pat 4,5, un viņam ir šādā kondīcijā jābūt jau labu laiku pirms lecināšanas perioda sākuma, jo viņam ir smagi jāstrādā šajā periodā. Testicles should be measured and firmness checked. They should feel like a human's flexed bicep with no lumps or bumps. Large, firm testicles produce 80% more sperm than the medium-sized soft testicles. Un jāpārbauda sēklinieki noteikti ir, vai viņi ir tādi stingri. Tam sēkliniekam ir jābūt tā kā cilvēka savilktam bicepsa muskulim. Un viņam ir jābūt tādam kustīgam, bez kaut kādiem sabiezinājumiem, vienādiem, stingriem. And poor fertility in tups is often due to testicular degeneration, and it can be a silent issue with soft testicles and poor sperm quality, and this can be associated with lazier rams that spend time lying down, almost cooking their testicles. Un bieži vien ir tā, ka aitas ir neauglīgas, tāpēc, ka teķiem sēklinieki ir mīksti un netik darbīgi, un teķis pats nav aktīvs, un tas nozīmē, ka viņš tikai guļ un savus sēkliniekus silda, un sasilušos sēkliniekos spermiji arī aiziet postā. We should also take into consideration that trace element levels and consider having animals blood tested just to make sure that there's no underlying deficiencies there. Again, it's another silent reason for poor fertility in tups. Un arī mikroelementi, tas arī nav tradicionāls mērījums, bet šad un tad tas var būt kā slēptais iemesls sliktiem auglības rādītājiem. And finally, take this opportunity whilst you're doing this assessment to administer any vaccines or treat parasites or any lameness issues. Un, protams, tajā brīdī, kad jūs teķi apskatāt no priekšas, pakaļas un visiem citiem galiem,
veiciet arī nepieciešamās vakcinācijas, apstrādes pret parazītiem, nagu apgriešanu un tam līdzīgas lietas. So this is a trial that was undertaken to look at the testicular degeneration that we've already talked about. It often occurs during the hotter weather when rams will lay more and they'll lay down on their abdomens and warm their testicles, in essence cooking them and affecting sperm quality. Nu jā, un šeit ir viens pētījums par to, kas notiek ar sēkliniekiem un tiem, kas tur dzīvo sēkliniekos iekšā. Un sēklinieki, tāda kā degradācija notiek karstā laikā, kad teķi vēl pie tam guļ uz tiem sēkliniekiem virsū, viņus tā kā uzcep, un līdz ar to sēklas kvalitāte ir daudz sliktāka. So this was a study undertaken with two groups of animals, and rams were either fed a grass and feed bucket system, which is thought of as being a quite extensive system, or they were fed concentrate, i.e. an intensive system. Un šeit teķi tika sadalīti divās grupās, kur vieniem tika barots, ganījās viņi zālē un varēja brīvi pieiet pie laizāmā spaiņa, otriem atkal bija tā kā intensīvāks ēdināšanas veids ar koncentrātiem, viņi tika piebaroti. Okay. As you can see from the results, the animals that were on the less and the extensive system, so fed the feed bucket, had a significantly lower scrotal fat level compared to those tups that were fed the intensive diet, i.e. the compound feed. Un šeit jūs varat redzēt, ka tie vaislinieki, kas nesaņēma koncentrātus, viņiem bija daudz mazāk skrotālo, jeb tauku ap sēklinieku maisiņu. So the effect that this reduced scrotal fat had on the sperm is quite clear as well. So we had a higher number of more motile sperm and an overall higher level of more normal sperm in those animals fed the more extensive system. Un šeit arī var redzēt, kā šis ap sēklinieku maisiņu esošie tauki ietekmē tālāko auglību, kā sēklas koncentrācija ir daudz lielāks ir normālo spermiju skaits, un viņu kustīgums arī ir daudz labāks. And this is purely thought to be due to the increased scrotal temperatures from the fat deposits from the animals fed the intensive system, as well as the lying time of these animals and possibly the lower rumen pH for those tups being fed a higher starch diet. Un visticamāk, lielāku tauku daudzumu ap sēklinieku maisiņu rada tas tauku depozīts, tas, ka teķi ilgāku laiku guļ un viņi saņem ogļhidrātiem bagātāku barību un līdz ar to sporeklī ir zemāks pH, respektīvi tā kā acidozes situācija. So what does this trial tell us? It tells us that semen quality is affected by top body condition score, illness and body temperature. Nu, un tātad mums šis pētījums parāda to, ka spermas kvalitāte ir atkarīga no vaislinieka ķermeņa kondīcijas, veselības stāvokļa un ķermeņa temperatūras. In the UK alone, it's estimated that up to 20% of tups are subfertile. So it is very important that a full check is carried out prior to tupping to rule out any health issues. Un Anglijā viņi ir izpētījuši, ka apmēram 20% teķu ir slikta auglība, vai viņi tā kā subfertili saucās. Un tas nozīmē, ka šajā tehniskajā apskatē ir ļoti rūpīgi viņš jānovērtē. Our fertile male mature ram should be able to successfully inseminate 85% of ewes in their first cycle and should comfortably be able to serve up to 80 ewes. Un tādam labās miesās auglīgam teķim būtu jāspēj apsēklot 85% aitu māžu pirmajā meklēšanās reizē, un viņam būtu jātiek galā ar 80 aitām. We'll talk in a little
minute about ram care, a supplement that's specifically formulated for feeding in the approach to tupping, and afterwards to help support body condition score and health, rather than feeding compound feed, which can promote these higher levels of scrotal fat. Un mēs pēc tam vēlāk drusciņi parunāsim par bļodu, kas saucās Remkār. Šī ir bļoda, kas ļauj teķim sasniegt vajadzīgo ķermeņa kondīciju, labu veselību, bet viņam neveidojās tik daudz tauku ap sēklinieku maisiņiem. I'm going to skip this slide because it's the same data as that I've just shown. Šo slaidu izlaižam, jo tur bija tieši tas pats. So let's talk about trace elements. We know that they're only fed in very small amounts. Animals usually require just milligrams per day. Par mikroelementiem. Mikroelementus ir tie, mēs viņus dodam ļoti, ļoti maz īstenībā, miligramus dienā dzīvniekam vajag. However, they have a disproportionate effect on animal health, and no function occurs in the body without trace elements. Bet, ja šo mikroelementu pietrūks, tad tie traucējumi uz veselību un funkcijām, diemžēl, ir diezgan ievērojami. So as our TUP approaches mating, we know that in particular zinc, selenium and cobalt supplementation have been shown to be very important for that sperm quality. Svarīgie priekš spermas kvalitātes mikroelementi ir cinks, kobalts un selēns. These trace elements also play an important role in overall animal health, so definitely shouldn't be forgotten when looking at that tupping diet. Nu, protams, ka šiem mikroelementiem ir daudz pozitīvu ietekmi uz visu ķermeņa sistēmu, bet viņam ir tiešām svarīga loma un nozīme tieši lecināšanas periodā. So a number of times throughout the presentation, I've talked about supplementary feeding and the benefits that may bring to this tupping time. So supplements can take the forms of blocks, buckets, liquids, proteins and meals. They're often fed free access alongside ad-lib forage or grazing. Un šīs te papildu barības pie parastās ganību zāles, tai parasti ir divas lomas, lai ļautu dzīvniekam brīvi saņemt nepieciešamās barības vielas, kuras varbūt ganību zālē iztrūkst. Bet viņas var būt ļoti dažādos veidos, gan laizāmās bļodas, gan šķidrā veidā, gan pulveri un visādi citādi. The little and often feeding approach encourages better utilization of forages, and it's kinder for rumen health as well, as supplements are grazed alongside the forage, which promotes performance. Un šī te papildu barība papildina barības devu. Viņa varbūt nodrošina tās vielas, kuras ganību zālē pietrūkst, vai tās vielas, kuras ir nepieciešamas, lai ganību zāle labāk tiktu izmantota. So why should we offer supplementary feeding to our ewes and our rams now on the approach to tupping time? Well, primarily it can be used to overcome those seasonal grazing shortages that we see. So that quality and quantity of grazing is going to be well past its peak. So supplements can help top up that nutritional value of grazing. Un šīs te papildu barības dos tā kā papildus labumu, ļaus labāk izmantot ganību zāli un līdz ar to labāks būs aitu sniegums. Previous work with supplements at tupping time has shown that breeding sheep will respond well to supplementary feeding if lambs have been weaned late and therefore grazing is in short supply and possibly ewes are in slightly poorer condition. Iepriekšējās pētījumi ar šīm te papildu barībām parādījušas ir, ka lecināmās aitas ļoti labi atsaucās uz papildus piebarošanu, ja jēri ir atšķirti vēli un ja zāles ganības nav tik labas un ķermeņa kondīcija arī nē. Younger ewes will also benefit from supplementary feeding. These feeds allow these animals to take on board what they need and for them to feed when they need to, if they're maybe shy feeders.
Un jaunajām aitiņām noteikti būs papildus labums, jo viņās uzņems papildus barības vielas, kas viņām ļaus sasniegt vajadzīgo līmeni un iekļauties grupā. So supplementary feeds will support animals that have body condition to gain. They will top up poorer quality forages and they can supply all those essential minerals, vitamins and trace elements that are required. Un šīs te papildu barības ļaus dzīvniekam vieglāk sasniegt nepieciešamo ķermeņa kondīciju. Viņas dos papildus labumus, ja zāle nav tik laba, un galvenais piegādās nepieciešamās minerālvielas, vitamīnus un mikroelementus. We have two products of choice for this time of the season that I want to just touch on quickly today, and that's the Superlix Super Energy Plus, which has added fish oil, and the Lifeline Ram Care. Un šodienai mums ir divi produkti, ko aicinām izvēlēties tieši šim brīdim, lai nodrošinātu labu ķermeņa kondīciju. Tas ir Superlux Super Energy ar zivju eļļu un Lifeline Ram Care. So the Superlix Super Energy Plus with fish oil is a molast feed and protein bucket. So the balance of ingredients in this supplement makes it a hard molasses lip with controlled intakes. Tātad šī te Super Energy Plus ar zivju eļļu ir melases bļoda, ļoti cieta, kas regulē uzņemšanu. It contains 16 ME from multiple energy sources. 16 megajouli enerģijas satur no dažādiem enerģijas avotiem. It contains 15% protein, which is all from natural sources. So in other words, no urea protein. 15% proteīna, viss dabīgs, nav pievienot urīnvielu. It has a good balance of minerals, vitamins and trace elements, which have been pulled together to counter any potential deficiencies in forages. Mikroelementi, vitamīni, minerālvielas, viss nepieciešamās, lai nosaktu iespējams kādas nepietiekamības, kas ir ganību zālē. Within this, it contains protected zinc. Aizsargātais cinks ir cinka helāts. And it also contains fish oil as a source of omega-3 fatty acids. Un zivju eļļa, kas dod labumu, kas dod omega augstskābes. So this bucket is suitable for feeding right the way through from tupping through to lambing. Un šī te bļoda ir izēdināma no lecināšanas līdz dzemdībām visu laiku. So feeding the Superlix Super Energy Plus supports that nutritional preparation of our ewe and our ram at a time when pasture quality is declining and forage quality is potentially not there. Un izēdinot šīs te bļodas dod papildus labumu gan aitu mātēm, gan teķiem šajā brīdī, kad ganību zāle kļūst mazvērtīgāka. Feeding supplementary feeds during this time has previously been demonstrated to improve lambing percentage by between 8 and 21%. So in other words, up to 21 more lambs were born for every 100 ewes bred. Un par 21% ir palielinājies jēru skaits, respektīvi no 100 aitām ir iegūts par 21 jēru vairāk. This increasing lambing percentage was found to be due to a reduced number of barren ewes rather than an increase in triplets. So there were more singles and twins and not any more triplets. Un samazinās tukšās aitas un palielinās tieši dviņu jēru proporcija. Nav tik daudz pa vienam vai trim bērniem. So supplementary feeding will help to ensure that ewes take on that first service and therefore tighten up that lambing spread, which makes for easier management and feeding of ewes as they approach lambing and through that lambing period as well. But longer term, it can help with the marketing of those lambs in the following season. Papildus pieēdināšana saīsina lecināšanas periodu. Tas nozīmē, ka ir arī īsāks atnešanās laiks, vieglāk ir organizēt aitu ēdināšanu un arī vieglāk ir jērus realizēt visus reizē.
And ewes that have been supplemented over the tupping period tend to hold their condition much better through that mid-pregnancy and as they approach lambing time as well, which longer term will benefit the 8-week lamb weight. Un tās aitas, kas būs labi pēdušas, viņas spēs saglabāt ķermeņa kondīciju arī grūsnības laikā un spēs saglabāt ķermeņa kondīciju pēc atnešanās un līdz ar to jēri, kurus vērtēs 8 nedēļu vecumā, arī būs labākā svarā. Finally, Super Energy Plus offers a way of supplying those essential minerals, vitamins and trace elements that we know are so important during this tupping period. In particular, cobalt and selenium, which we've seen already are key for lamb behavior going into the next season. Un nepieciešamās minerālu vielas un mikroelementi, sevišķi kobalts un selēns, kas nosaka jēra uzvedību un veselību. Nu, lūk, un tagad beidzamā reize, kurā nobalsojām par to, kāds ir labums no zivju eļļas. Nu, izskatās, ka visi 100%, oh no. Oh, changing their minds. Yeah. Changing minds, yeah. Nu, jā. The majority says that it's better fertility for ewes and for rams. Some people said that it's better usage of grass or better feed health. Okay, well, it could tick all of those boxes. Jā, īstenībā jā, jo visas atbildes varēja uzskatīt par pareizām, jo labums no omega augstskābēm ir visam organismam kopumā, bet nu, tiešām acīm redzams labums noteikti ir uz auglību. So let's look at the features, the nutritional features of Super Energy Plus. That protein that we've got in there is all from natural sources. In other words, there's no urea protein which can interfere with that uterine development and therefore the early pregnancy establishment. Tātad vēlreiz par šīm te superenerģijas ķodām. Tas ir tajā ir dabisks proteīns, tur nav urīnvielas, un līdz ar to nav miedarbības ar dzemdes vidi, un kā es iepriekš noskaidroju, ka paiet vairāk kā 2 nedēļas, kamēr apaugļotā olšūna nonāk līdz dzemdei. The inclusion of high-pro soya provides good levels of digestible and degradable protein, so really good quality protein that will balance that protein that's often found in grazed grass at this time of year, and it helps to support lean tissue growth for those animals that have got to do some gaining. Dažāda un ļoti laba proteīna avoti, pietiekami daudz enerģijas, un tur ir proteīns, kas līdzsvaro zāles proteīnu, kas šajā gada laikā jau tā kā kļūst bēdīgākas kvalitātes. Super Energy Plus contains 16 ME as well. This energy is all supplied from multiple sources. So some of that energy will come from the molasses in the background, but we also include protected fat and a lactose sugar as well. So these help balance forages that may be dropping down in quality and helps to support that body condition in the breeding ewe. Dažādi enerģijas avoti, aizsargātie tauki, melase un laktoze. Arī palīdz aitu noturēt labā kondīcijā. A good balance of your minerals, vitamins and trace elements help to counter any deficiencies in grazed grass and forages, whilst your protected zinc is a highly available source of zinc and helps to support fertility and hoof health. Un minerāli vielas un mikroelementi labi pieejamā veidā cinks, helātos, kas nodrošina labu auglību un nagu veselību, vitamīni pietiekamā daudzumā.
And finally, the addition of fish oil provides an excellent source of omega-3 fatty acids to support fertility in the breeding ewe. Un zivju omega-3 augstskābju avots, kas ļoti labi veicina auglību. Fish oil has many benefits related to fertility. It's been demonstrated to play an important role in the structure of sperm and the quality and quantity of that sperm as well. And that beneficial effect is dependent on the inclusion of antioxidants as well in there, as well, in particular your vitamin E. Polinepiesātinātās augstskābes, kas ir zivju eļļā, ir ļoti svarīgas sēklnieku apvalku veselībai, spermas dzīvotspējai un kustīgumam. Un, lai šīs te polinepiesātinātās augstskābes labi varētu darboties, ir nepieciešams arī E-vitamīns. So if we look at how it performs within a ewe, for example, we know that feeding fish oil will help to promote those ovarian follicles, resulting in more eggs being shed. Un arī gan aitu mātēm, gan teķiem ir labums, un aitu mātēm olnīcās nobriest vairāk folikuļu, un līdz ar to ir vairāk olšūna. Prostaglandin suppression is very important in those very early stages of pregnancy to basically let the animal know that she's pregnant. So we know that the feeding of fish oil can increase that effect of prostaglandin suppression and therefore support embryo survival. Un zivju eļļa nomāca prostaglandīnu veidošanos, respektīvi dzīvnieks ar galvas smadzenēm saprot, ka viņš ir grūsnis un līdz ar to nelēc neskrien, bet glabā savus bērnus un līdz ar to vairāk embriju izdzīvo. There's also key benefits for the males as well, the tups, and as we've already mentioned, it plays a very important role in sperm, the membrane integrity, that viability and motility as well. Un teķiem svarīga ir sēklnieku apvalku veselība, spermiju dzīvotspēja, kustīgums. So in terms of feeding our Super Energy Plus, we'd recommend it be introduced at least 2 weeks pre-tupping. Un papildus ēdienu aicinām ieviest vismaz 2 nedēļas pirms lecināšanas sezonas sākšanas un turpināt to vismaz 8 nedēļas. Ideally, we want to feed for 8 weeks to take that ewe through 2 estrus cycles and ensure that she's pregnant and it's established. Un lietot šīs te papildu barības vismaz 8 nedēļas, lai tiktu nosakti 2 aitas meklēšanās cikli un būtu droši, ka aitas ir grūsnes. For those animals that need to help him to gain body condition score, then this can be a useful tool for that, and therefore there's no harm in it being supplied earlier. Un, ja ir nepieciešams uzlabot ķermeņa kondīciju vai papildināt sliktas ganības, tad, protams, ka ļodis var lietot ilgāku laiku. Intakes will vary according to the forage available and the animal's condition, but we usually see intakes between 100 to 150 grams per day. Apēdamība ir ļoti dažāda atkarībā no tā, cik dzīvnieki ir pēduši no ganību zāles, cik viņam vispār ir ķermeņa kondīcijā, bet parasti tā ir no 100 līdz 150 gramiem dienā. Our second product today is Lifeline Ram Care. This is a specialist feed and mineral lick to support the production of long-lasting, hard-working breeding rams with a higher mating ability without the reliance on large inputs of concentrates. Un otrs produkts, par ko šodien runāsim, ir Ram Care, jeb teķu sargātājs, tā varētu viņu iztulkot. Ļoti ilgstošas iedarbības, daudz enerģijas saturoša laizāmā bļoda. So Lifeline was developed a number of years ago in conjunction with the Scottish Agricultural College consultants, and it was part of the Easy Care system, which was developed to have sheep systems involving less labour input per head without compromising welfare and production. Tieši šī bļoda tika izstrādāta sadarbībā ar Skotijas lauksaimniecības koledžu, kā
viena no easy care, vieglas apiešanās sistēmas daļām. Un šī easy care, vieglas darbošanās sistēma nosaka, vai tā sistēma ir veidota, lai padarītu darbu ar aitām vieglāku, mazāk cilvēku fiziskā darba. It contains good levels of digestible undegradable protein, so good quality protein, fish oil, and a yeast fermentation product. Tur ir daudz proteīna, zivju eļļa, ir arī raugs. It also contains a balanced mineral, vitamin, and trace element pack, including protected selenium, vitamin B12, and biotin to help support ram performance and recovery. Un mikroelementi un minerālvielas, protams, un vitamīni. Īpaši uzsverams ir organiskais selēns, līdz ar to kustīgāka, veselīgāka spermija, vitamīns B12 un biotīns labākam nagu stāvoklim. When it was launched, we trialled ram care on 7 very high-profile tup breeders throughout the UK, and feedback from them suggested that the bucket offered them something that was a controlled intake, and when that grass sward was high enough, it worked really well alongside that grazing without the requirement for any extra concentrate at all, which is it's something that was completely unique then in the UK, and we know that feeding that concentrate can have negative effects on animal performance. Lūk, un pirms šīs bļoda tika ieviesta vispārējai lietošanai, tā tika izmēģināta 7 veiksmīgās, sekmīgās aitu saimniecībās, dažādām aitu šķirnēm, dažādās turēšanas sistēmās, un atsauksmes bija ļoti labas, jo ir laba apēdamība, un teķi neaptaukojas. Šī bļoda pilnībā aizvieto koncentrēto barību, ja ir pietiekami gari zāles stiebri, tad viss ir kārtībā. And it's suitable for feeding to all rams, including your ram lambs and your shearling rams as well. Un šo var dot visiem teķīšiem, sākot no 10 nedēļu vecuma, gan pavisam maziņiem, gan pērnajiem jēriem. Visiem būs labi. So let's look at some of the benefits of the ram care. So like I say, there's good levels of this digestible undegradable protein, so good levels of protein which help to balance that protein that's found in grazing and grass, and is very important for lean muscle development. Un šeit vēlreiz uzskaitīti visi labumi, ko dod šī laizāmā bļoda. Proteīns, tiek veicināta muskuļu masas attīstība, nevis nobarošanās. We've seen the benefits of the fish oil in terms of influencing that sperm production and libido and better quality sperm. Zivjeļu uzbaro spermas kvalitāti, gribēšanu. And also the benefits for feeding those trace elements and a good balance of that vitamin mineral pack, including the protected selenium, which is a highly available source of selenium and very important for sperm motility. Un vitamīni, minerālvielas un selēns, organiskais selēns, kas veicina kustīgus un dzīvotspējīgus spermiju veidošanos. We include a yeast fermentation product in there, which really helps benefit rumen function. And what we know from data of this product is that drives the digestibility of grass and forages and helps improve growth and performance. Un tad ir arī iekļauts raugs, kas uzlabo spurekļa darbību, un caur to tiek labāk izmantota zāle vai cita rupjā lobarība, gremošana tiek labāk veicināta. And finally, we put the biotin in there, which is very important for hoof integrity. It's very important that our tup has good feet because he's going to be on them for a long time. Un biotīns nagu stāvoklim teķiem veselas kājas, veseli nagi ir ārkārtīgi svarīgi, jo viņiem ir jābūt kājās visu dienu. So just to really summarize our presentation today, we know that the number of lambs that are reared are the main key influencer for a farm's profitability. We're looking to try and wean our ewes' weight in lambs. And so this tupping period is a very key time in that sheep calendar.
We've had good grazing in the summer, but there still may be a requirement for some kind of supplementary feeding to assure that ewes meet their target body condition score. Nu, lūk, tātad kopumā vēlreiz atceramies, par ko šodien norunājām. Iegūto un izaudzēto jēru skaits nosaka, cik ienesīga ir jūsu saimniecība. Mērķis ir jērus atšķirt aitas svarā, tātad cik svar aita, tik svar viņas atšķirtie jēri. Arī labās ganībās ir nepieciešams papildus piebarojums, lai aitas varētu sasniegt vajadzīgo ķermeņa kondīciju un arī šo kondīciju uzturēt. And supplementary feeding at this time can provide some key benefits in terms of helping animals reach those targets and help them maintain throughout pregnancy as well. Un papildu piedarošana ļoti svarīga, lai dzīvnieki tiktu galā ar viņiem uzlikto pienākumu, respektīvi augļoties un vairoties, un lai aitas spētu saglabāt arī grūsnību. So that's me finished. Just want to thank you again for joining us this morning, and feel free to fire me through any questions. Un tātad svarīgi ir piebarot šajā laikā, un vēlreiz Alisona saka paldies, ka bijāt kopā ar mums šajā rītā. Mums jau krietni pusdienas laiks. Speciāls piedāvājums webināru dalībniekiem, kā jūs redzat, brīdinu, kā diemžēl šim laizāmajai bļodai ir ļoti īsts atlikušais derīguma termiņš, tādēļ jūs varat dabūt par ļoti speciālu cenu, tikai jūs. Un tagad mēs ķeramies pie jautājumu un atbilžu sesijas. Now we will start with questions. So, questions starts from here. Topping period, it's a question about bastard, clover and other legumes. Okay. Lucerna, clover, why it's not good for topping period? Oh, okay. It's a very good feed. It is an excellent feed, but they contain certain toxins that can affect fertility. So we just recommend for literally just that tupping period, so that 45 days either side of the tupping period, that the ewes shouldn't be on the brassicas. It's concern only ewes, not rams. No, both your tups as well, but just for that short period, either side of the tupping we would recommend not to be fed in. Jā, tātad, principā, tauriņzieži, protams, ir ļoti labi barības avoti, bet tie ietekmē auglību, un tie ietekmē auglību gan aitām, gan teķiem. Šīs te 45 dienas lecināšanas laikā to nevajadzētu lietot. Is some vitamin deficiencies related to this feeding of clover or other legumes? It's not so much the vitamins, but it's the phytoestrogens that the product contains, which sort of mimic estrogen in the body and can fool the animal into thinking something's going on that's not. But at the same time, it is worth balancing for those brassicas as well. So we know that they can have a different mineral profile. Minerālu vielu deficīts neveidosies no tā, ka aitas ganās baltajā vai sarkanajā āboliņā, bet pākšaugi vai respektīvi visi tauriņzieži, viņi satur tā saucamos fitoestrogēnus, kas aitai nojauc bet nojauc pašas estrogēnu produkciju vai neprodukciju, un līdz ar to tā auglība var būt traucēta. Laila vaicā par E-vitamīnu, bet tā, ka mēs arī par E-vitamīnu. Can you tell more about how important is vitamin E? Okay, so vitamin E is very important as a natural antioxidant in the body. So it's very important for the immune system and an overall health of all animals. And in particular, it's important for
sperm production. But we see vitamin E being more important as we approach lambing time, to be honest. It plays a very important role in lambing time, and it's been shown to improve the vigour of lambs born and help ewes go through that lambing period. But that's not to say it's not important during the tupping time for overall animal health. Jā. E-vitamīns, protams, ir ārkārtīgi svarīgs visos dzīves posmos. Lecināšanas laikā tas ir svarīgs, bet viss ārkārtīgi svarīgākais E-vitamīns ir tikko dzimušiem jēriem, un lai viņi būtu spēcīgi un spētu izmantot selēnu arī. Bet E-vitamīns kā dabiskais antioksidants ir ļoti nepieciešams visās dzīves situācijās. Tā, Melita vaicā, vai āboliņu varība attiecās arī uz atšķirtu teķi pirms lecināšanas. Jā, tas attiecās arī uz atšķirtu teķi, to jau mēs sacījām. Question is, ko var uzskatīt par vēlu jēru atšķiršanu, jo vienā bildē bija, kad jēri ir atšķirti vēli. What you can consider it's late weaning? Oh, I missed that. Say that again, sorry. What you think, which time is late weaning? Oh, late weaning. Too late. Oh, I see. Okay. Well, what we're trying to achieve is 10 weeks, a clear 10 weeks between weaning and tupping time. So I suppose if any sort of late weaning might dip into that time, so if you specifically know that in the UK, farmers tend to, that the tup always goes in the same week every year. But their weaning date may move depending on grazing or ewe condition. But so I suppose if you start dipping into below 10 weeks clear space, then perhaps it's deemed to be late weaning. Par vēlu jēru atšķiršanu uzskatām jebkuru laiku, kurš ir ilgāks vai īsāks par 10 nedēļām līdz lecināšanas brīdim. Jo viņi saka, Anglijā fermeri parasti izvēlās to lecināšanas dienas sākumu, atkarībā no ganībām, atkarībā no laika apstākļiem un tā. Un tad attejot atpakaļ 10 nedēļas pirms paredzamās lecināšanas dienas jēriem ir jābūt atšķirtiem pilnām 10 nedēļām. Diana vaicā, līdz kādam vecumam ieteicams kastrēt jērus. Question is about lamb castration, lamb castration. Which age you prefer to do this operation? Oh gosh, that's a good question. I think a lot of the farmers over here would do it very early on in the baby lambs. They would use lamb rings to do it early on. Viņi saka, ka to dara ļoti mazā vecumā. Question actually is until which age? Until which age? Okay, I'm probably not the right person to answer that because I'm a nutritionist. So it's not something I get involved in on farm, I'm afraid. Viņi, diemžēl, nemācēs atbildēt uz jautājumu, līdz kuram vecumam ir ieteicams kastrēt, bet es no savas puses lietos domāt, ka tas tiešām ir jādara iespējami drīz. Tā. Kristaps vaicā, vai 3 dienas veciem jēriem var dot selēnu mutē. Question is it good idea to give selenium in mouth for 3 days old lambs? Okay, like a bolus or a drench? Orally, yeah. I mean, there can be benefit to that. But really what we're looking for is the complete package because they're needing selenium, but they're going to be needing cobalt as well. They're going to be needing zinc. And let's not forget our major minerals as well, our calciums and our phosphorus and magnesium, which are going to be important for balancing forages. So I wouldn't be so keen on just selenium on its own. Jā. Selēns dos labumu noteikti, arī orāli iedot selēns caur mutīti, bet nevajag aizmirst arī visas pārējās lietas, bet tas jau attieksies uz lielāku jēru, kas tam ir nepieciešams kobalts un E-vitamīns un tam līdzīgi.
Nākošais jautājums ir par jēru iegūšanu 3-4 reizes gadā. Question is about what is experience about lambing 3 or 4 times per year. Oh, lambing. Not once, but 3 or 4 times per year. Wow. Okay. That's going to put the ewe under quite a lot of. I suppose it's about management, isn't it? It would put a lot of pressure on a system. I mean, we don't see it here in the UK. We have a very traditional system where the ewes, farmers may have 2 flocks that lamb early and late, but they wouldn't tend to lamb more than once a year. Is that something you would do? Have multiple lambings? I don't know, I'm not specialist on it. Tātad viņai nav šādas pieredzes. Viņa saka, ka bieži vien fermeriem ir vairāki ganāmpulki, kur viens atnesās agrāk un otrs vai tiek aplekts agrāk un otrs vēlāk, un arī caur to atnesās agrāk un vēlāk, bet visumā viņi pieiet pie tradicionālās sistēmas, kā aitai bērni dzimst 1 reizi gadā. Laila vaicā, vai kastrācija izmanto riņķus? Jā, nav. Viņiem ir atļauts, jo viņiem tas ir tā kā izņēmums, ka drīkst lietot kastrācijai riņķus. Latvija, kad stājās Eiropas Savienībā, tad šī atkāpe no labturības normām mums netika pieprasīta vai netika piešķirta, bet šā vai tā viņi lieto, mēs nedrīkstam. You use castration rings? Yes. There is question, yeah. But for us, it's not allowed because when we enter in EU, this derogation from regular rules, we don't, I don't know, either we don't apply or we don't receive, but anyway, we can't use castration. Oh, okay. So different system. Yeah, different system. We should ask vet to come and do surgery. Okay. Yeah. I'm sure we still use rings here in the UK. I will check, but I think we do. Yeah, you use, of course. And one remark, it's not, when you make a calculation mathematically, it's not easy to get ewes 3 times per year. Yeah. No. No, you can't do it. I didn't know whether you meant that you wanted your ewe to breed twice or whether you were looking to have separate groups. We would have farmers that have separate groups, so they lamb early, maybe lamb December time to target perhaps the Easter market, and then they would lamb again late on grass. But it would be 2 different groups of ewes. They would rarely breed from the same ewe twice in 1 year. Ir patiesībā pat grūti 2 reiz 1 gada laikā to aitai tos jērus iegūt. Varbūt tā, ka agri aplecinātas aitas piedzemdē, teiksim, decembrī, un tad uz lieldienām ir jēri kaujami, un tad šīs pašas aitas būs lecināmas, un viņas, varbūt, ka vēlu rudenī atnesīsies, bet tas arī, 1 gada laikā var iekļauties un var neiekļauties. So, we finished with questions, I see. Izskatās, ka vairāk jautājumu nav. Mēs esam diezgan pamatīgi noņēmušies, jau gandrīz 2 stundas. Last question is about tail cutting. Okay. Is it important for tupping? It's different meanings, pro and contra. And what is your? Again, I think it's up to the individual farm as to whether they do it or not. It would be done very early on, and again, it's ringed quite early on, and it has. I don't think it affects performance. It is just up to some farmers like them to not have tails. It's quite simple, but I think it's up to the individual farmer. Viņi saka, ka īsti tam nozīmes nav, ka tā ir drīzāk cilvēku, tā kā pieredums, ka viņam patīk, ka aitām ir vai nav astes, un
ja viņš izvēlās turēt aitas bez astēm, tad atkal viņas ir mazā vecumā, respektīvi dažu dienu vecumā jānoņem. Bet, īsti starpības nebūs. Yeah, it was very last question. Thank you very much, Alison, for being here for almost 2 hours. Thank you for having me. Yeah, I think we find very interesting this webinar. And who knows, maybe see you soon again. Thank you. Okay. Labi, paldies visiem, kas bijāt šeit klāt. Vēlreiz atgādinu un pievēršu uzmanību speciālajiem piedāvājumam webināra dalībniekiem. Protams, jūs varat saņemt arī visādus citādus piedāvājumus no mūsu pārdošanas konsultantiem. Aitām mums ir dažas lietas, kurām ir, diemžēl, pavisam beidzies derīguma termiņš, bet vienkārši vaicājiet pārdošanas konsultantiem un viņi jums kā labiem draugiem tās uzdāvinās. Un paldies, ka bijāt kopā ar mums. Vēlreiz atgādinu, ka septembra 2. pusē mēģināsim uztaisīt webināru par attārpošanu. Pēc doktoriem izstāstu, ka jaunedēļ ceturtdien mums būs webinārs par suņu ausīm un ādas slimībām un zālēm, ar kurām mēs varam ar šīm te lietām labi tikt galā. Paldies vēlreiz visiem, ka bijāt kopā ar mums, un tad uz tikšanos atkal ēterā. Diemžēl vai par laimi šī būs mums tagad tāda parastāka tikšanās vieta un reize, un kā mēs darbojamies. Paldies un visu labu!